Kurš tev viņu parādīs man? Piemēram... Mēs visi zinām, ka Kadāfī nodibināja ļoti labu lietu kārtību, bet tā nebija anarhija. Piemēram, bišu stropām. Jā, tur nav anarhija. Tur ir ļoti laba lietu kārtība. Tur ir absolūta anarhija, tur vara nav nemaz. Tur ir patstāvīga pienākuma apziņa jebkuram no individiem. Bez jebkuras varas, bez jebkuru piespiedu mehanismu. Kā nu ne? Nu? Bišu māti visi aptek. Bišu mātei, bišu stropā nav nekāda teikšana vispirms, jo tas ir kolektīvais saprāts, kurš nav vienā bitē konstatēts. Un līdz ar to tas ir tas interesantais gājiens, ka tieši šī bišu stropa apziņa ir tā, kas ir morāliskā, jebkurai reliģijai pamatā ir liederīga, paši pa savas saprotam, pienākuma apziņa kā pirmais balsus, pienākums, cilvēcīgais pienākums. Un viņi pateik, ka bitē ir pienākuma apziņa? Jā. Nu netak, viņa ir dievsaziņa. Viņa ir pienākuma apziņa, viņa dara to, kas tas ir viņas kolektīvais pienākuma apziņa. Viņi nav saprātīgi būtni. Viņu vada augstākie spēki. Lūk, tas ir tas kolektīvais saprāts. Kas bet tu mums esi ateists. Tas ir tas kolektīvais saprāts. Tas ir tas īpatnējais, ka tieši šīs... Bet tā taču ir augstākā apziņa. Tā taču ir augstākie spēki. Jā, tā ir kolektīvā apziņa. Tā nav kolektīvā. Nu, augstākā. Nu, tu... Arī citās kopās viņi pastāv. Jā. Un viņi tā ir... Un tā visa ir augstākā vara. Jā, tāpat kā jebkura kopa, tāda pat kā ir musulmaņi un visu šo, kuriem ir šī ārpus savas personīgas, ir šī pienākuma apziņa, viņiem ir pirmā vietā, viņa dzīves nav nekāda jēga. Un šī kopienas vara ir no vienas puses ārkārtīgi spēcīga un pašam individum viņi ir nādējuši. Kāpēc? Viņa taču vairojās un ļoti labi uzdīt. Viņa vairojās, viņa dzīves vietībai nav nekāda, jo viņš apspriež, apliek savu to jūstu un uzpirdzināts, un viņš ir laimīgs. Viņš ir laimīgs. Nu nekad, tur taču paliek auglīgās mātītes, viss apaugļotas un viss notiekās. Viņi visvairāk savairojušies pasaulē. Jā, labi. Labi, bet vārdu sakot... Redzi, mums pat ir vesela tēma piektdiena. Pamatiedzīvotāju tikumu kods. Jā. Jā? Jā, bet es to teiktu, nevis pamatiedzīvotāju, nekad mēs teiktu latviešu. Nē, tad ir latvieši jau ne tikai visiem pamatiedzīvotājiem. Par latvieši es varēķinu, es neesmu ģenētisks latviešs, bet es esmu latviešs. Nu, bet pamatiedzīvotāji ir visur. Un visiem, visur viņiem ir neslēpies. Es esmu pret šo teicienu, vajag teikt latviešu. Nevajag kautrēties no latviešu. Viņš neesmu kaut kāda tur latviešu hiper... Kāpēc hiper? Vienkārši konstatācija. Tie, kas dzīvo Latvijam... Šitas modelis dara visiem. Pamatiedzīvotājiem, jebkurā valstī, jebkurā tautā, jebkurā vietā... Pamatiedzīvotājs, ja viņš te ir dzīves jau trijos paudzēs un nevienu vārdu latviski neprot... Deviņās paudzēs un neprot latviski, viņš ir pamatiedzīvotājs. Tad ir pamatiedzīvotājs, kurš neprot savu senču valodu. Un kurš prot lietot tādu un tādu valodu. Es viņu neatzīstu kā tādu. Kā? Ko tu tur atzīt vai neatzīt? Viņš eksistē tāds. Viņš eksistē, bet es viņu uzskatu kā... Mēs dzīvojam reāli. Nevajadzīgi paiet, kur es savu mobīlu liku pamatā. Mobīlēs. Vai sakot, šeit arī ir tas mūsu... Te ir mūsu tēvu zemi, te ir viss, kas mums ir svēts. Da. Paldies, Danas, mīļi, ļoti, ka tu te pats...